Es tradicionāli vienmēr lasu par Jēzus augšām celšanos. Es nelasīšu šodien šeit. Varat izlasīt Bībelē, evaņģēlijos, kur runā par Jēzus augšām celšanos. Svarīgākā lieta, kas jums jāatcerās, ka tas bija agri no rīta. Ja? Agri un no rīta. Tas ir tas, kas jums svarīgākais jāatcerās. Un Kristus ir dzīvs. Amen. Man ar Rīgas runu gāja grūti, jo man atgādinājās raksturvieta un tēma, par ko es esmu jau runājis. Un es ilgi tur stiepos ar gumiju, nevis stiepos ar gumiju, stiepu gumiju un meklēju, lai nenāks cita raksturvieta. Man cita raksturvieta neatnāca, un, zin kā, man kā mācības, es tikko kā par to sludināju, nesen. Es par to runāju, nesen. Bet es tomēr jums gribu izlasīt. Pravietis Jesaja runā par kungu Jēzu Kristu. Zināma, ļoti, ļoti zināma raksturvieta. Un man gribās ar jums runāt pavisam nedaudz par dziedināšanu vēlreiz. Es nerunāšu vairs tās vietas, kuras es pieminēju, un ka tā ir daļa arī no jaunās derības. Un Dievs joprojām dziedina cilvēkus, amen. Dievs joprojām dziedina cilvēkus. Es lielajā piekdienā piegāju sasveicināties ar cilvēkiem. Man viņiem vajadzēja arī pateikt paldies par to, ko viņi ir izdarījuši. Un tur blakus sēž sieviete. Un man saka, mācītāji, tā ir mana māsa. Jā, labi, sveicināt, labdien. Viņa saka, tā ir mana māsa, par kuru mēs lūdzām Dievu draudzē, kurai bija audzējs. Māsai audzēja nav vairāk. Dievs ir dziedinājis. Amen. Dievs ir dziedinājis. Māsai audzēja nav. Pirms īsa brīža man bija sajūta, man likās, ka Dievs man dod atziņas vārdu, ka Dievs dziedina cilvēkam nieres dievkopam laikā. Un atziņas vārds nāca dievkopam laikā. Un būdams bailīgs cilvēks, es domāju, ja es salaidu dēlī, ja man tur, es tur zinu, ka manai mātei problēmas ar nierēm, zinu, ka reizēm kaut kas ielec galvā, jo ne viss, kas ienāk galvā, ir no Dieva. Ja jums kāds saka, ka cilvēks ir tik garīgs, ka viņam viss, kas ienāk galvā, ir tikai no Dieva, jūs droši varat zināt, ka viņš ir tālu no garīgās izpratnes. Kāpēc? Tāpēc, ka Vēlns pat Jēzu kārdināja, tāpēc tur. Un es pat tur nomīcījos un tiešā tekstā es pat neteicu, Dievs tagad dziedina. Un man burtiski, nezinu, nākamajā dienā vai kad, viena mūsu draudzes māsa, viņa man saka, starp citu, tāpat, kur man teica par savu māsu. Viņa saka, mācītāji, man dievkopam laikā, pielūgsmes laikā, viņa saka, pazuda sāpes nierēs, un viņa saka, bet palika tāds smagums, es jūtu, ka vienkārši, ka tur ir smagums. Viņa saka, un tad, kad bija atziņas vārds par to, ka Dievs dziedina nieres, es nezinu, kā viņa sadzirdēja, ka Dievs dziedina nieres, jo es to vārdu nomuļāju un nepateicu, man bija, domāju, ka es nesalaišu dēlī. Viņa saka, man tas smagums pazuda, un pēc tam viņa vēl pārbaudīja sevi strādājot darbā, ka viņa vispār nejūt neko. Un Dievs joprojām dziedina cilvēkus. Dievs joprojām dziedina cilvēkus. Amen. Dievs joprojām dziedina cilvēkus. Amen. Un es jums atgādināšu pravieti Jesaja 53. nodaļu. Jo uz Golgātas krusta Jēzus teica, viss piepildīts. Un atdeva savu garu Dievam. Viņš atdeva savu garu Dievam. 53. nodaļa pravietis Jesaja. Kas tad nu tic mūsu sludināšanai? Un kam ir atklājies tā kunga elkonis? Viņš tā kunga kalps, runa ir par kungu Jēzu Kristu. Viņš tā kunga kalps uzauga neticīgā pūļa priekšā kā atvasi un kā saknes atzarojums izkaltušā zemē. Es Bībeli saka, ka zars raisīsies no Isaija cēlma. Isais ir no Dāvida nama, no Dāvida dzimtes nāk šie atvas. Viņam nebija nekāda izskata, nedz arī kāda skaistuma, lai mēs to ar lapatiku uzlūkot. Tur nebija arī nekā ārēji redzama, lai mēs viņā būtu atraduši ko patīkamu. Tā nebija viņa personīgā pievilcība, kas lika cilvēkiem viņam sekot. Taisni otrādi, viņš bija nicināts. Labāki ļaudis no viņa vairījās, vīrs, kam nebija svešas sāpes, un kas bija norūdīts ciešanās tāds, kura priekšā aizklāja vaigu, tā nicināts, ka mēs viņu
ne par ko neturējām. Un tad ir tas, kas notika uz Golgātas krusta, ko viņš izdarīja. Taču viņš nesa mūsu sērgas un ciešanas. Un es esmu par to sludinājis. Šī vārda sērgas burtiski nozīmē slimības. Amen. Un mūsu sāpes viņš bija uzkrāvis sev, kur pretī mēs viņu uzskatījām par sodītu, Dievs satriektu un nomocītu. Viņš bija ievainots mūsu pārkāpumu dēļ un mūsu grēku dēļ satriekts. Un klausies, mūsu sods bija uzlikts viņam. Mums par atpestīšanu ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Kad tu atver grāmatu, kas saucās Bībele, Dieva vārds, un sāc lasīt 1. Mūzes grāmatu, 1. nodaļas, tu uzzini, ka Dievs radīja visu. Viss, kas ir Dieva radīts. Un tad Dievs teica, darīsim cilvēku pēc mūsu tēla un līdzības, un viņš no zemes pīšļiem izveidoja cilvēku un iepūta cilvēkā dzīvības dvašu, viņš kļuva par dzīvu dvēseli. Un tad, kad Dievs visu ir radījis, ir teikts, un Dievs redzēja to labu esam. Viņš redzēja to labu esam. Viss bija labs. Tad uzrodās pļāpīga čūska, uzdod jautājumus sievietei, sieviete sāk sarunāties Ieva, un Dievs bija ielicis dārzā koku, viņš teica, no šī koka neēdiet. Šis nav priekš jums, neēdiet. Bet zin kā vienmēr liekas, katru latviešu saka, zāle pie kaimiņa vienmēr ir zaļāka, vai ne? Tā ir pareizi, ja? Vienmēr tur kaut kas labāks ir. Un jūs saka, nē, jūs nemirsiet viss. Viņa saka, ka Dievs īsti laikam nav bijis korekts, nav taisnīgi pateicis. Un ievēd un dod Ādamam, un faktiski viņi sagrēko. Cilvēks krīt grēkā. Un Dievs saka, kur tu esi, Ādam? Ādams saka, vau, kungs, es nokaunējos, man drēbes nav. Tu būsi ēdis, vai tu nebūsi ēdis no tā koka, ko es teicu? Un ko Ādams saka? Sieva man deva. Sieva vainīga. Mājās vienmēr sieva vainīga. Joprojām. Sieva saka, ka visi tie vīri, kam sievas blakus sēž groz galvas, nē, mīļā, nē, es tā nedomāju. Viņi pēc dievkalpojuma pie manis pienāks un teiks, mācītāji, paldies. Viss kārtībā. Es jokojos. Sieva saka, čūska vainīga. Es lasīšu. Ja neesmu lasījuši, izlasiet. Sieva saka, čūska vainīga. Viņa runāja. Bet Dievs, būdams taisnīgs, viņš saka, klausies, čūska, tu līdīs uz vēdera un tā tālāk noraksta viņas stāvokli. Sievai viņš saka savas grūtības un ciešanas. Un cilvēkam viņš saka, ka Sviedrijā svaigā būs zemi apstrādāt un pelnīt. Un viņš izdzen ārā no Ēdenes dārza un neļauj tur vairs atgriezties. Tas, kas bija labs, tika samaitāts. Un Bībele saka, ka grēka alga ir nāve. Es jums tikko kā lasīju, ka mūsu sods ir uzlikts viņam. Kāds man dzird? Tur nav teikts daļa no soda. Tur ir teikts vienkārši sods uzlikts viņam. Un pirms tam es jums lasīju mūsu sērgas un ciešanas. Es esmu par to jau sludinājis, tāpēc es negribēju vairs otrais pie tā ķerties. Mūsu sērgas un ciešanas uzkrauts viņam. Tas nozīmē, tas, kas bija labs grēka dēļ, nonāca stāvoklī, kur cilvēks slimo. Pirmie cilvēki dzīvoja ilgi. Es lasīšu, ļoti ilgi dzīvoja. Pēc ūdens plūdiem Dievs saka, vai manam garam mūžīgi būt ar cilvēkiem, turpmāk, lai viņa mūžs ir 120. 120. Dāvida dziesmās rakstīts, dzīvo 70, kas stiprs 80. Varat paši izvēlēties. Gudrie atapīgie saka, tas nozīmē kopā 200, jo 120 un 80 vismaz 200. Neesmu nevienu redzējis, kurš tagad dzīvo 200. Vidēji apmēram kaut kur tur arī aiziet projām. Bet ienāca slimības un grēka dēļ ienāca nāve. Amen. Jēzus atnāca, lai mums būtu dzīvība un pārpilnība. Kāpēc? Jo viņš uzņēmās tavu un manu sodu. Kad man ir jānožēlo grēki, es atnāku un saku, kungs, Dievs, piedod man,
un laimīgs eju tālāk, jo es zinu, ka viņš piedod man mans grēkus. Amen? Bet viņš ne tikai piedod manus grēkus, viņš dziedē arī mans vainas. Jo viņam bija jānes mans sods. Viņš nenesa sodu tikai par grēku, viņš nesa visu sodu. Nolādēts, kas karājas pie staba, jeb pie krusta. Mūsu ticībai ir viegli ticēt par lietām, kuras mēs ar acīm neredzam. Mācītājs teica, ka Jēzus piedod grēkus. Amen, viņš piedod visus manus grēkus. Reizēm cilvēks saka, kā es zinu, ka viņš man piedod. Dievs iedod svētā gara liecību sirdī, ka tu esi Dieva bērns, viņš tavus grēkus ir piedevis. Bet tad, kad tev kaut kas sāp, un tā sāpīte velkās līdzi, tu saproti, bāc, kas notiek? Bet Bībele saka, mūsu sods ir uzlikts viņam. Amen, mums par atpestīšanu. Mūsu sērgas, mūsu ciešanas uzkrāvis sev. Bībele saka, nesa mūsu sērgas un ciešanas. Bībele saka, viņš grēku savā miesā uznes pie staba. Amen? Viņš savā miesā uznes pie staba. Tur vēl rakstīts, ka viņš ir ievainots mūsu pārkāpumu dēļ, satriekts mūsu grēku dēļ. Un tad, kad es to salieku kopā, tur tālāk teikts, ko es jums teicu, mūsu sods bija uzlikts viņam. Mūsu sods bija uzlikts viņam. Tur runā par divām lietām faktiski tikai. Par slimībām, ciešanām un par grēku. Kas ir kopā. Viņš ar vienu upuri samaksāja par tevi un par mani. Tur nav atsevišķi upuri. Viņa asins mūs šķīs no visiem grēkiem, ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Amen? Saka, agri to nevar redzēt vēl tādā mērā. Tas ir redzams un būs redzams, un tam ir jābūt redzamam, un tas var būt redzams, jo ticība nāk no sludināšanas. Ja es nekad nesludināšu par miesas dziedināšana būs reta parādība tiem, kas tikai mani klausās. Tieši tāpat, ka ja tu nesludini par grēku nožēlu un par piedošanu, būs ļoti maz cilvēki. Kā lai tic, ja nav dzirdējuši? Kā lai dzird, ja nav kas sludina? Un tad, kad tu sludini evaņģēliju, cilvēki atgriežas. Tu šeit sēdi tāpēc, ka tu noticēji tam, ka Dievs piedod tavus grēkus. Amen? Tu šeit sēdi tāpēc, ka Svētais Gars tev pārliecināja, ka tev ir grēki. Tu izsūdzēji, atdevi dzīvi Kristum, un tu esi glābts. Amen? Agri, kas notiek, ja es sagrēkoju, tu zini, kas notiek, ja tu sagrēko. Tu atzīsties un izsūdz, viņš ir uzticams taisnīgs un piedod tavus pārkāpumus. Amen? Tu esi par to pārliecinājies, tā ir tava ticība, ka tu vienu dienu būsi augšā, pateicoties viņa nopelnam. Bet drīkst būt arī tava ticība, ka pateicoties viņa nopelnam, tu vari saņemt miesas dziedināšanu. Jo viņš samaksāja uz krusta. Viņš samaksāja uz krusta. Jūs veikalā jebkad esat bijuši. Labi, tā ir krāpšana, bet vienalga. Un veikalā jums reizēm pārdod produktus, kur virsū rakstīts plus 25% pa to pašu cenu, vai ne? Un jūs sakat, grib būt godīgs, nolai nost, vai ne? Jūs ļoti labi saprotat, ka nekas nav mainījies, tas jau sen bija ierēķināts, sen bija iekļauts iekšā, viņi vienkārši mārketingā jums tirgo. Vai ne? Ja kaut kas ir iekļauts, tu vienalga ņem, vai tu neņem nekad? Ja kaut kas ir iekļauts, tu ņem, vai ne? Jūs neņemat. Kad jūs aiziet uz pusdienām, kā tur bija business lunch, un jūs samaksājat savus sūri grūti pelnītos eiro, un jums pienākās pusdienu piedāvājums. Gaļa, salāti tur, ko latvieši ēd, kartupeļi ar mērci, kompots tur. Jūs sakat, es maksāšu pilnu cenu, bet ēdīšu kartupeļus bez mērces. Vispār jau novāc nost. Varbūt jums iedos, bet viņi domās, ka jūs esat uz diētas. Normāls cilvēks teiks, par visu samaksāts, vai ne? Amen. Ja jūs esat kopā ar savu sievu, tad sieva ņem visu un saka, ko es neapēdīšu, es tev atdošu, vai ne? Atkal viņi klusē. Kā ir tās sievietes jūs iebēdījuši šausmas? Es gan no savas sievas nebaidos. Mīļais, tev mājās atvainošas. Bet par visu ir samaksāts. Amen? Redz, es pa daudz runāju par sievietēm, jau ātrā palīdzība brauc, tūlīt agras dabūs papieri. Bet ir samaksāts, par visu ir samaksāts. Par visu ir samaksāts. Amen.
kad pie Jēzus nāca, vēlējās viņam pieskarties, jo no viņa izgāja spēks, un viņš visus dziedināja. Āmen! Mēs lasām vecajās grāmatās par atmodām, kur cilvēki atgriezās pie Dieva un ticam, ka tā notiek un sludinam evaņģēliju. Bet tais pašās vecajās grāmatās mēs lasām, ka cilvēks saņem dziedināšanu, un mēs sakam, slavu Dievam, kā viņiem paveicās. Nekas nav mainījies. Viņš ar vienu upuri samaksāja par visiem taviem un maniem grēkiem. Tavs un mans sods bija uzkrauts viņam. Āmen. Es kaut kur lasīju vai dzirdēju, ka viens cilvēks teica vai runāja, ka nekad netici cilvēkam, kurš sludina par dziedināšanu un ir brillēs. Es esmu brillēs. Tā kā droši varat man neticēt, bet stāv rakstīts, ar viņu brūcēm mēs esam dziedināti. Pat ja es neesmu ticis pie perfektas redzes, jeb godīgi sakot, esmu sabendējis savējo bērnībā pa kluso lasot grāmatas, kad mamma teica, ka jāmācās skolā. Ja es tā darīju, pa kluso lasīju, tas nenozīmē, ka kaut kas Bībelē ir mainījies. Dzirdat mani? Viņa asins mūs šķīst no visiem grēkiem, ar viņu brūcēm mēs esam dziedināti. Bībelē stāv rakstīts. Ar kādu mērķi mūsu sods bija uzlikts viņam? Mums par atpestīšanu. Bībele saka, mums par atpestīšanu. Ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Amen? Tā ir rakstīts. Skaties, ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Kad es to lasu, tas izklausās pēc paveikta darba. Jā vai nē? Amen? Ja saka pabeigts, tad ir pabeigts. Ja ir izdarīts, ir izdarīts. Kāds man saprot? Tu nevari pasludināt kaut ko par izdarītu, kas nav paveikts. Tu esi uz krusta, tu atdod savu dzīvību, un ko viņš teica? Viss piepildīts. Tas, ko viņš teica. Jeb Dieva dēls melo. Saka, Agri, es neuzdrošinos teikt, ka Dieva dēls melo. Amen? Dieva dēls uz krusta teica, viss piepildīts. Kāds man ir? Saka, Agri, bet man ir tāda un tāda slimība. Viss kārtībā. Tu laika pa laikam arī sagrēko, vai ne? Nē. Es zināju, viss ir svēti, neviens nekad nesagrēko. Bet tu nāc pie viņa, jo tu zini, ka viņš piedod visus tavus grēkus. Amen. Tāpat tev jānāk pie viņa, un viņš dziedē arī visas tavas vainas. Uz viena krusta, ar vienu upuri, viņš samaksāja par taviem maniem grēkiem. Tavs un mans sods bija uzlikts viņam. Amen. Un Bībele saka mums par ko? Par atpestīšanu. Tas nozīmē par atbrīvošanu. Atraisīšanu no tā, kas tur. Kas notiek? Mēs dzīvojam uz zemes. Ja kāds no jums jau ir debesīs, tad mēs pirms aizlūksim, lai jūs nonāktu uz zemes. Mēs dzīvojam uz zemes. Kas man dzird? Mēs dzīvojam uz zemes. Mūsu piederība ir debesīs. Bet mēs joprojām esam miesā, par kur ir teikts, ka miesa un asins nevar iemantot debesu godību, debesu valstību nevar iemantot. Vienu dienu tāpēc Bībele saka, ka cilvēks, Dievs, kurš ir radītājs, vienu dienu viņš dod jaunu miesu cilvēkam. Amen? Tāpēc Pāvils Bībelē saka, nevis ka izģēbt, bet pārģēbt tavs gars un dvēsele iegūst jaunu miesu. Mēs ticam, ka Dievs ir radītājs. Nevis marsietis ar divām antenām, kurš atlido uz zemi. Tu vēl esi šeit. Tas nozīmē, ka tavs ienaidnieks vēlns tevi kārdina un reizēm gadās viņam uzvarēt, un tu sagrēko. Kāds saprot, ko es runāju? Un ja tu sagrēko, tu atzīsties un izsūdz, jo tas nav tavs stāvoklis, kurā tu vari palikt. Un neviens taču nesaka, wow, Jēzus nenomira uz krusta, tāpēc, ka es sagrēkoju. Jēzus nomira uz krusta, viņa asins tev šķīst no visiem grēkiem, bet tu sagrēko, jo tu biji nepaklausīgs. Kāds man zina? Amen? Tu biji nepaklausīgs. Kamēr tu dzīvo šajā pasaulē, Dievs nav garantējis, ka tu nesaslimsi. Bet Dievs ir apsolījis, ka ik reiz, kad tev tas ir vajadzīgs, viņš grib spēju un var tevi dziedināt. Dzirdi mani? Bībele saka, cik viņu pieņēma, tiem viņš deva var kļūt par Dieva bērniem. Tiem, kas tic viņu vārdam. Lai es varētu no Dieva saņemt to, ko viņš ir apsolījis, man jānāk pie viņa ticībā.
ka viņš ir un atalgo tos, kas viņus meklē. Es citēju Bībeli vienkārši. Amen? Tāpēc tauta, vai man ir lietas, ko es lūdzu Dievam, saka, debes Tēvs dziedi man? Ir. Bet Dievs ir uzticams, amen. Viņš rūpējās un gādā, amen. Kad tu lūdz Dievu par cilvēkiem, Dievs dziedina cilvēkus, amen. Es nezinu, kāpēc viņš nedziedina visus, bet dziedina, amen. Bet es zinu, kas cilvēkam ir jādara, viņam ir jāsāk uzticēties Dievam, ka Golgātas upurī Kristus samaksāja par maniem grēkiem, man sods bija uzkrauts viņam, man par atpestīšanu, ar viņa brūcēm es esmu dziedināts, amen. Amen, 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 amen. Skatieties, dažas raksturvietas jums palasīšu. Dažas ir pa maz teikts, vairāk man nekā dažas. Vēstule Ebrejiem, 1. nodaļa, 3. pāns. Vēstule Ebrejiem, 1. nodaļa, 3. pāns, ko Kristus ir izdarījis. Nesdams visas lietas ar savu spēcīgo vārdu un izpildījis šķīstīšanu no grēkiem. Darbs ir paveikts. Tu dzirdi mani? Darbs ir te ir rakstīts izpildījis, tas ir izdarīts. Kāds man dzird? Tas ir izpildījis, tas ir izdarīts. Kad tu lūdz par dziedināšanu, tev nav jādomā, ka viņam kaut kas ir jāorganizē. Viņš ir izpildījis uz Golgātas krusta. Amen. Man ir jānāk pie viņa ticībā, lai es varētu saņemt. Es jums kaut ko palasīšu no vecās derības. Jo ir cilvēki, kuri saka, klausies, agri jaunā derībā, tas Dievs paliek labāks. Dievs nemainās. Dievs nemainās. Atšķiriet 2. Mūzes grāmatu. Jā, viens jau vairs nešķir, visiem ir tās, kā viņi sauc, elektroniskās, vai ne? Un lai taupītu savu, kā tur bija, gigabaitus, jūs skatāties uz ekrāna, jā? 2. Mūzes grāmata, 15. nodaļa. 2. Mūzes grāmata, 15. nodaļa, 26. pāns, 15, 26. Un Dievs sacīja, ko? Ja jūs klausīdami klausīsiet tā kunga savu Dievu balsī un darīsiet, kas taisnīgs viņa acīs un ievērosiet viņa baušļus un turēsiet viņa likumus, tad es pār jums nelikšu nākt tām slimībām, kādām es esmu līdzis nākt pār eģiptiešiem, jo es esmu tas kungs, jūsu ārsts. Angļi tulko šo vārdu healer, kas nozīmē dziedinātājs. Jau vecā derībā. Kāds man dzird? Jau vecā derībā viņš saka, klausties, staigā manos ceļos un es pieskatīšu tavu veselību. Jums ir ģimenes ārsts? Daži neatzīstās. Es redzu bailes dažu acīs. Mums ir tāds ģimenes ārsts, ka mēs pie viņa tiekam ar īpašu pieprasījumu, visu laiku jāiet pie palīga. Un palīgs, cik reiz man ir ārstējis, nekad nav izārstējis. Kaut kā man ar to palīgu sadarbību neiet, bet es vienmēr ēdu, ko viņš man iesaka ēst, un rezultātu nav. Te ir rakstīts, ka viņš ir tavs ārsts. Bībelē rakstīts, ka viņš ir tavs ārsts. Zini? Un tu pie viņa var tikt arī brīvdienās, svētku dienās, nakts vidū, no rīta un vakarā. Dzirdi mani? Dievam nav pieņemšanas laiks, viņam durvis vienmēr ir vaļā. Bībelē pat rakstīts, ka mēs varam pieiet pie žēlstības troņa, lai saņem palīdzību īstajā laikā. Bībelē rakstīts. Bībelē rakstīts caur priekškaru, kas ir Kristus miesa, kad Kristus nomir uz Golgātas krusta, priekškars templī pārplīs, priekškars, kas sadalīs svēto vietu no vissvētākās vietas. Iedomājies, jums ir nelegālais Latvijā nesertificētais ģimenes ārsts, privātais. Un galvenais, ka viņam licenci neviens nevar atņemt, jo pirms viss pārējie saprata, kas ir ārstēšana, viņš jau bija ārsts. Dzirdi mani? Tā ir rakstīts Bībelē, un ko es tev varu palīdzēt? Es esmu kas? Tas kungs, jūsu ārsts, amen! Viņi var balsot no rīta līdz vakaram, ka viņš nesaprot, ko dara, bet viņš ir tavs ārsts. Varbūt vajadzētu pēdējā iemanīties, pirms apēst tableti, pielūgt Dievu. Jo man liekas, ka mēs ticīgie laiku pa laikam daram tā, apēd tableti un pielūdz Dievu, saka, kungs palīdzi, lai tās zāles strādā. Varbūt jādara otrādi, kungs debes tēvs palīdzi.
un tad, ja ir bail, tad apmētāja tableti arī apēd. Kāds man saprot, ko es runāju? Āmen. Gudrie man saka, Dievs ir devis gudrību cilvēkam, lai viņš izraksta zāles. Jā, bet daži ir tādi nejēgas, ka nezin, ko izrakst. Nu tā ir, nu ko es jums varu palīdzēt? Jūs tas mārat. Tikko kā, vienā un tai pašā telpā ierodās man pazīstama sieviete, kas izstāsta pēc manas sievas, viņa izraksta viens speciālists un saka, šitas ir jādara tā un tā tālāk. Tam cilvēkam, kuram to izrakstīja, nerādīsim ar pirkstiem manai meidai. Nekāda rezultāta nav, man sieva aiziet otrais, tiek pie otra cilvēka, saka, vai šitas ne, un izraksta nākošās zāles. Vienā un tai pašā kabinetā 2 dažādas recepts. Jūs man gribat iestāstīt, ka viņi saprot, ko viņi dara? Nu, es ceru, ka vismaz viens no viņiem saprat, bet es nezinu, kurš pirmais vai otrais. Dievs nekad nekļūdās. Dievs nekad nekļūdās, viņš ir tavs ārsts. Āmen. Kāds man dzird? Otrā Mūzes grāmata 23. nodaļa. 2. Mūzes grāmata 23. nodaļa, 25. pants. 23, 25. Un novērsīs visas tavas slimības. Tā ir rakstīts vai nav? Un novērsīšu visas tavas. Tā ir rakstīts vai nav? Klusums. Jūs uzvedaties tā kā skolā. Ja es teikšu, ka ir rakstīts, tad man vajadzēs pašam sevi dziedināt un pierādīt. Tev nekas nav jāpierāda. Tev vienkārši jānotic, ka viņš nemelo. Es nevaru tevi dziedināt, tu nevari mani dziedināt. Amen. Neviens atkal man netic. Bija tāds cilvēks no dzimšanas tīzlas Bībelē rakstīts. Viņu nolika pie tempļa krāšņajiem durvīm, ja vārtiem, viņam vairāk kā 40 gadi. Un vienā brīdī viņš skatās uz Pēteru un Jāni, kur iet lūkšanas stundā uz templi, domādams no viņiem dabūt naudu. Neesmu lasījuši apstuļu darbi. Neesmu lasījuši apstuļu darbi. Pēters viņu uzlūkodams saka, sudraba un zelta man nav, kas man ir, to es tev dodu, nāc pie Jēzus, vārdā celies un staigās, atver viņai aiz rokas, un tūdaļ viņš paliek vesels. Esmu lasījuši. Un tad, kad cilvēki saskrien un brīnās, kas noticis, Pēters saka, ko jūs brīnaties, it kā šis stāv dziedināts ar mūsu dievbijību. Bet tāpēc, ka šis ir ticējis kunga Jēzus Kristus vārdam, ticība, kas ar to nāk, ir dāvinājusi viņam dziedināšanu. Tas, ka tu atzīsti, ka Dievs nemelo, nepadara tevi par dziedinātāju, bet padara tevi par tādu, kas uzticās īstajam un vienīgiem patiesiem ārstam. Amen. Kāds man dzird? Tāpēc man nav pienākums padarīt sevi veselu. Man nav pienākums padarīt tevi veselu. Tas, kas tevi dara veselu, ir kungs Jēzus Kristus, kas par tevi samaksāja uz Golgātas krusta. Amen. Bet man ir pienākums viņam uzticēties. Amen. Un man kā mācītājiem vēl ir pienākums to arī sludināt, lai tu varētu viņam vairāk uzticēties. Amen. Klusums. 5. Mūzes grāmata, 7. nodaļa, 15. pāns. 5. Mūzes grāmata, 7. nodaļa, 15. pāns. Un tas kungs novērsīs no tevis visādas slimības un visādas ļaunas ēģiptiešu sērgas, ko tu pazīsti, bet viņš ar tām vajās visus tos, kas tevi ienīst. Labs apsolījums, vai ne? Labs apsolījums, ko, ja tu esi lūdzis Dievu, un Dievs tavus grēkus ir piedevis, tu esi Dieva bērns, vai ne? Ir kāds Dieva bērns šeit? Tas nozīmē, ka vismaz viena puse no Golgātas upura strādāvā, vai ne? Nākal nevar atzīties, agresīvi vilks lamatās. Ko jūs baidaties? Jūs esat Dieva bērniem. Dievs jums nav devis bailības garu, bet spēku, mīlestības un savaldības garu. Tavas dzīves augļi liecina par to, ka vismaz puse no tā, ko es runāju, strādā, jo Dievs piedeva tavus grēkus un tavu dzīvi ir mainījusies. Jā vai ne? Jā. Bet tās puses nav dalāmas, jo viņas ir Jēzus Kristus miesā piepildītas, nevis divās daļās.
Asinis ir viņa, brūces ir viņa. Tas tika izpildīts uz Golgātas krusta vienā un tajā pašā upurī. Tur ir divas lietas, bet viņas nav dalāmas, jo viņš ir viens. Kāds man dzird? Viņš ir viens. Un tad, kad es ticu, ka viņš piedod mans grēkus, man vajadzētu teikt, kungs, tēvs, palīdz man uzticēties, ka tu dziedē visas manas vainas. Dzirdi mani. Amen. Dzirdi mani. Amen. Aizlūksim par dzirdi, lai kungs dziedina. Apostļu darbi 16. nodaļa. Apostļu darbi 16. nodaļa. No 30. panta jums izlasīšu. Skaties, ko Pēters saka cietumsargam. Atvainojiet, Pāvels. Viņš prasa, ko darīt. Kungi, kas man jādara, lai es tiktu pestīts? Viņi teica, tici uz kungu Jēzu Kristu. Dzirdat? Tici uz kungu Jēzu Kristu. Tad tu un tavs nams tiksiet pestīti. Jesai saka, divas lietas viņš runā vienā un tajā pašā upurī par mūsu slimībām un vājībām un par mūsu grēkiem. Viss mūsu sods ir uzlikts Jēzum. Pēters saka, ja tu ticēsi uz kungu Jēzu Kristu, Pāvils, ja tu ticēsi uz kungu Jēzu Kristu, tu būsi ko? Glābts. Tas strādā. Pēc Jēzus Kristus nāves un augšām celšanās, tas strādā. Daudzi, jeb neviens šo raksturvietu izmanto attiecībā uz visu savu namu. Amen? Tas strādā. Kristus upuris strādā. Un viņa upuris ir pilnīgs. Viņš sevi nevainojami ir upurējis. Tas nozīmē, ka arī dziedināšana strādā. Jo nevar būt tā, ka ir pilnīgs upuris un viņš daļēji nestrādā. Kāds man dzird? Nezinu, primitīvs piemērs jāpaņem. Jūs veļas mašīnu esat redzējuši. Jums saplīst veļas mašīna. Jūs aizvedat pie meistara un viņš saka, es sataisīju. Jūs sakat, ko jūs izdarījāt? Viss ir kārtībā. Jūs atvedat mājās un meistars jums saka, bet atceries, es sataisīju. Pilnīgi viss gatavs. Viņa ūdeni uzņem, bet ārā nepumpē. Un paņem no jums pilnu maksu. Jūs teiksiet, tu esi žuļiks, jā vai nē? Saka, man vajag, lai viņš paņem un izpumpē un izmazgā, man vajag visu. Kristus nav žuļiks. Kad viņš teica, viss piepildīts, viss tika piepildīts. Viņš piedod visus tavus grēkus un dziedē visas tavas vainas. Ar vienīgu Golgātas upuri viņš ir uzņēmies visu tavu sodu. Un kad viņš teica, viss piepildīts, ar to viņš norāda, ka viņš nav atstājis neko nepiepildīt. Tā ir rakstīts Bībelē. Amen. Kungs Jēzu, es tev pateicos par tavu Golgātas upuri. Un es lūdzu, kungs tēvs, par sevi, par tavu draudz, Dievs. Kungs, es gribu ticēt, ka tu neesi haltūrists, tu neesi krāpnieks. Tu izdarīji visu vienā upurī. Un tavā miesā, kungs, tavās brūcēs ir dziedināšana. Tavas asinis šķīst no visiem grēkiem, kungs. Un ka tieši tāpat, kā es nāku pie tevis ticībā un lūdzu piedošanu par saviem grēkiem un zinu, ka tu man piedod, Dievs, man ir jānāk pie tevis ticībā, ka tu arī dziedē visas manas vainas. Debes Tēvs, lai es lūdzu arī par sevi, ka tad, kad tu man dod sludināt un kalpot, Dievs, lai es to varu sludināt ar ticību, ar pārliecību, ar paļāvību, Dievs. Es lūdzu, lai dod drosmi sludināt visu, kas ir tavā vārdā, Dievs. Un es lūdzu, kungs, lai tu patiešām izstiep savu roku, ka notiek dziedināšanas, zīmes un brīnumi, mans Dievs. Ka mēs, tavi bērni, redzam, ka tavs upuris ir bijis pilnīgs Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen, amen, amen.